Visiem. Es jau te iesāku būvēt, mana māja kokā. Ej, Matīs, kur tu paliki? Es aiztaigāju pamatēju zirnieku, lai dabūtu ar to taisīt lūku. Loku? Man vajag. Tu nekārši sotas paliki. Nu, kā viņa angliski sauc? Gulta? Nē. Man, staisu māju kokā. Visaugstākajā kokā. Jūs pat zināt, cik es esmu augstu? Skaties, cik es esmu augstu. Skaties, tāds pasaules lejā. Uīrēt, cik es augstu esmu. Hei, vai jūs varat redzēt mani, manu vārdu? Bēm. Man vajag savākt šī. Ei, kā tu te nokļuvi? Kā tu? Tu teleportējies te? Jā. Wow. Ko te darīji? Es meklēju ēdienu. Man te man liekas nevajadzēs neko baigi. Jonatan, atnāc uz manu māju. Tā problēma ir tāds nepietiek ar vienu gultu. Mums visiem ir jābūt gultām. Kāpēc man vajag gultu? Es taču esmu augstu kokā. Nu, tā nestrādā nekā. Jābūt iekšā gultā, lai varētu nogulēt nakti. Kā krapu gultu? Ar trīs guljiem un trīs kokiem. Bet mums nāk. Mums droši vien vajag. Man ir gulta, bet man nāk jūtēt, man vajag tikai trīs gulta. Tikai vienā gulta. Man nevajag gulta. Tā ir vajag. Kāpēc? Mēs negram gulēt. Man negribas gulēt, tāpēc ka man nevajag gulēt. Tā ir tā naktas tevēt? Jā. Nu, naktas tevēt, tā naktas, bet gulta šādā tā izskatās. Ja tu guli vienais gultā, tad tā, ka tu nomieši, tu atkal pie gultas nospalnē, nevis kaut kur vidū mežā. Tāpēc ir labi, ja tu vienreiz uzsvies kādu gultā, tad tu tur pamodies. Cerīgi, pazaudies savu māju. Nezinās, kur viņi ir. Nu, jā. Nu, tad jau vajadzēs man gultā. Es jau būju divas Ahmeds pīkāks tev laikā un pīkāks. Iron? Jā. Nē, Nē, tad es nevajag. Un ir labāks. Man sajūt, tad es teiktu. Kur tā atkal? Kur te ir? Es? Nē, es runāju, Matīs, kur te ir? Es te. Tak. Es nevajadzēs durvis. Man, es pats uztaisīju durvis. Nē. Nē, es nevajag dīvus. Kas? Nē, es nevajag dīvus. Man, tu vajag koku? Nē, man te pilns ar koku. Es nerunāju ar tevi! Es dzīvoju kokā. Dzīvoju. Kur man tās prekas? Kāds prekas? Prekas? Ah, Pai, malā, kāpēc tu visu aizmāk man ceļu? Pai, es nevaru neko padarīt. Tikai tas īsti, ka tu nošķis. Tā nevaru. Tā ir tad, nevajag tur, nevajag. Au! Piedēj. Ko tu man sit? Mani zobeni!
Viņa tur es tā daru. Man ļoti daudz kūka. Nesit mani, es tevi negribu sist. Kāpēc mani esi? Vairāk tevi nesitīt, tāpēc tu mani esi. Es tevi nesitu ne, speciāli. Tu man biji ceļā, es mēģināju būvēt. Neļauj man taču uzbūvēt to māju. Kaut kā nomiru, nesapratu kā. Jā, to būvēt to māju kārt trīt, es tādu būvēju savu. Kāpēc es neredzu nevēlu? Mēn, sasū. Man ir tik šausmīgi daudz koka. 39. Jā, tie ir lielie koki vai fēni? Man ir parastie koki. Jā, pārstrādāt? Ne, parastie. Man jau 40. Jā, bija tikai 9. Krūta. Krūta. Sensūnis krūtākais. Un mēr, man jau 44. Es jūtu koks man arī vajadzīgs. Čeļi, manā mājā var tikt augšā. Un kā šī tāte. Tev jādod pašam savu visu savu. Bet tev sava. Jā, man ir sava. Tu varēsi cept savu visu. Jā, paties. Jo es nolūtu dam pirms. Bet es nedzīvoju tur uz savu otru māju blakus vietu. Skābju, ka pakāpnēm augšā. Nē! Okay, es atradu trepes. Es zinu, es jums to noru. Koga brūņas pastāv? Jā, nē. Nē? A kas ir tās brūnās brūņas? Tas ir netherite brūņas. Ir... Nē, tās, kas ir nūbiem, tās ļoti vājās. Tās visvājākās. Nav tāds, nu, ir nether armor.
Tad mums tad nelieka. Ja kāds grib, es varu mani tikā vien, ar mani vienoties, bet es ar savu asveru. Ko? Ko tā ir? Tās ir kreitas, ar ne? Es zinu, bet! Nu, un! Tā gribas ir tikai video atkārt. Ja tu gribi, tu vari Džodo man sēlē. Man, viens procenti negrib. Man ne? Nepārāk, man nepārāk kreitas. Es arī varu iztaist. Man nākas tu, es esmu no draudzēņiem. Ko? Es varu arī iztaist to nākas. Kāpēc? Ja man gribas. Bet mēs taču taisīsim video, tā kā mēs sarunājām. Atceries, tu taču gribi tā. Tu taču negribi man dzēst ārā. Ko ielikt savā basketbola grūzā un sīdbola? Pagāj! Kāpēc tas būvēja ļoti mājīgi? Tā ir jau! Labi, es iešu apakaļ! Zemēr, kāpēc tas kreatīvs? Tāpēc, kad es runāju tāpat kā Jantons. Ja? Pareizāk zomāju tāpat kā Jantons. Sībra. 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 Blablabla. Blablabla. Tad neviens monstrs mums nezinu. Es ir foršāk vienkārši tos reiz vienkārši uzbrot monstrs. Nav tā. Tur ir ātāk par nomirst. Ja es paintful, tad zini, tā kā tev iekos, un tad tev ir... Nē, ja viņš tev iesi, tad tev ir tā kā... poison. Kā Minecraft? Jā, survival paintful. Es jau tas pats šeit. Viņš ir interesants. Nekotāt. Viņš ko nevajag. Viņš šeit ir atļauts. Šeit, nē, viņš neko nav izdarījis. Kos? Nav nekas, vēl vajadzētu varēt piedrāvāt. Pamēģini iziet ārā un tad atkal iekšā. Nē, nē, tā ir Minecraft. Man jāseigo savu. Nē, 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 vienkārši aizsies Minecraft un atkal varēt. Labi, es šīs kādi. Man tad ir jāiet atpakaļ. Jā. Arno,
kāda ruki. Es tik iekšā. Tās aizies pie bruņām un dabūs jaunās bruņas. Man vairāk nevajag nekādas tādas neinteresantas labdienas. Man ir jaunais nadara update. Šīs, kur ir tās jaunās bruņas, ir tas nadar update. Hot, hot, nadar update. Piju! Čau! Kur tu esi? I seen seriously nothing. Tu vari, Matīs, tu vari setu, set day? Kas taisi? Es neceru, man. Kā tu sredzēji? Es neko nevaru sapist. Es esmu zem. If you mess around with me, you didn't come back, bro. You didn't pay back. What's this called? I'm bronzing Matis. Matis? It's one of the tips out of Maya. Where's there seven, man? Ah, to next news, baby, as well. No, tell me, pal. Zin! Tad mēs esam tā kā kaimiņi jau. Ko es gribu uzlikt? Es uzlikšu zilas dūras. Tā, tev pielikt man survival. Juhu, mums ir survivals! Bet man ir jaunās bronzes. Asties! Dugdu! Asties! Man ir full armor. Pasties, kāds man krūts treehouse nokāps lejā. Man te ir tāds trepītēs. No, no, no. Es mēģināju uzlikt durvis, bet uzreiz, lai mēs uzlikam mūsu survival. Un es tās... Un es nevarēju paspēt survival. O, viņa grib mums dot saldēju. Es tik jū. Paldies! Jēmā, jēmā, jēmā! Tik jau! Kai tā, te mēs varam tik lejā kaut kā, jā? Eri, gribai tu... Nē, mē, es vairāk negribu saldēm šarūt, jā? Manā tēti mēģot jau. Es tu gribi saldēm? Nē, tad es. Tā ir tā kā, hm? Tā, negribi, negribi. Man tik maz dzīvi, nu? Kāpēc? Asties, cik daudz dzīvības es zaudēju. Asties, no kā? Es nezinu. Tā man jāiet? Vairāk nav ēdīm. Žāl. Tā ir
pamatēju kaut kādas tos ūdens valodas. Bet man ir rotten flesh. Tev nevajag valdies. Vai arī zirni jau bambus varēs? Nezinu. Viņai jāuzsaka. Nē, nevar. Viņi var lietot vēl atklāt. Tā man nav nekas, ko es. Jā, es atradu cūku. O, tu atvarēsi, ja jāscepi. Kur tā cūka? Ak, ne, krīpīs. Krīpēs. Labi, es to krīpēm. Es eju augšā, es dabu krīpēs. Kur augšā? Uz manas mājas stundi, to būtu viskas cūku. Viskas cūku? Kas ir viskas cūku? To pats es domāju kaut ko. Es nevaru redzēt nekā cūku. Man ir tik daudz. Tā, ļoti labi. Labākā māja par visā mājā, manu nevienam tik labā māja kā man. Es domāju, tas bija zombijs. Man es atpavēsim priekšu. O, baldies, es tagad to dabūt vai. Tad man tā šī jākoda gali. Un es dabūšu vispiņu. Tieši ne tā jau minūte. Kečari, kurš vēlas dimantus? Kurš vēlas dimantus? Es? Nāc augšā uz manu māju. Taisīšu daudz dimantus. Jē, mani dimanti žobēns. Tūcā, rūcā. Es neredzu tavu māju. Uzspēju šitā žodzīņa video augšā. Un tad es pēc. Apagucinies aprietos. Labi. Diamond pickaxe and diamond this. Čau, es esmu tavā māja. Kur? O, čau, čau. Tu var man iedot kādus dimantus lūdzu? Kur es, kurš te nosakīt? Vienam trepsi no māja. Nezinu. Tu var man iedot dimantus lūdzu? Vienam. Labi, tu līdās pagaidi. Es tev tūlīt došu dimantus. Kur man dimanti palika? O, rekord viņa ir. Es varēšu tieši jūs. Varbūt... Nē. Tu viņus... Viņus savāci? Liks, tad jā. Pastāvs. Jā, savāc. Tad ej prom. Tais man savāc. Es nezinu, kā tev pateikties. Nē, kāp šitajām trepītēm leļā. Šitiem te, lejā. Vai, lec. Es esmu tik super spētīgs, kad es varu iet lejā un čīnīties ar visiem. Man arī ir forses. Man arī ir... Jā, tu esi spētīgāks par mani. Mēs ar viens otru necīnīsimies labāk. Paga. Šmalīgs. Kāpēc tu vari mani prasīt? Jā, es tā. Es tā esmu. Nā, esmu. Manā māja. Es esmu. Tu esi? Es esmu lā, māja.
Tu esi manās mājās, jā? Jā, es nezinu. Ok. Tu esi tu kādā third personā. Tu esi speciāli tā spēlē? Trešā personā. Šitā tik tālu. Tas ir Leonard mājas. Jā, jā, bet tu speciāli šitā spēlē? Nē, viņi teoportē, jo es gribēju dabūt dimus. Tā, es vairāk nevaru atrast mājas. Wow! Kāds tev atpējās, kas ir? Leonard. Man šitā super grāma. Jēš! Uf! Kas jēj, uf? Tu nomiri? Nē! Kur tu esi? Man ir tikai 4 dzīvības. Es esmu savās mājās. Dimanti. Tagad mēģināšu uztaisīt dimantu logānu. Jāma, man kāpēc es nevaru inšeidot kaut ko? Inšeidot? Kāpēc? Ej, paklausies. Kāpēc nevaru šito te zobenu dabūt? Vajag lapis. Šito te zilās. Lapis lai zubi. Ko man vajag? Lapis lazuli. Tāds zils. Tu atrod zem zemi, tālu zem zemi. Vienīgā lieta, ko es varu izmantot, ir vienkārši šitā. Tu esi survival? Jā. A, tu esi citā pasaulē? Es tavā pasaulē. Kā tad tu neesi survivalā? Nezinu, kaut kā nesanāca tā. Pagad, vai tad es arī esmu? Kaut kā. 3 minūtes un 40 sekundes. Kas var uztaisīt zobeni? Vajadz 3 minūtes un 40 sekundes. Es varu pamainīt bruņas, tāpēc kad? I want something like... Es dabūju dimantus. Un tās varu dabūt dimantu bruņas. Un es atkal esmu... Survive and create a lock. Bez nekāda nodoma. Kāpēc? Es, un es tāpat varu dabūt dimantu bruņas. Baldies, Lenard. Es varu dabūt dimantu bruņas. Bruņas. Tas manas bruņas pavēlis. Jā, vispār. Jaunatēn. Man tāpat viņš slavīja. Bet man nav kivē, bet man ir dimantu zobens. Kas ir arī labs. Vai ne? Vai ne? Leonard, viņš arī ir labs. Man, I don't like this block. Kas? Čau, tu gribi dimantus? Nē, kāpēc. Es tev varu dimantus. Nē, vajag dimantus, kāpēc. Kā tu esi kreitavā, bet es esmu survivalā? Nezinu, kas ne. Am I getting trolled right now? Man jāatri uzlikt uz kreitivu, Leonard, man jādabū gultu. Nē. Lūdzu, man vajag gultu, man nav gultu. Ok, es tev lieku uz kreitivu. Nē, nē, viņš man dos. Es jau tev uzliku. Man uzlik uz kreitivu? Jā. Baldies, tagad varēšu dabūt. Tumši zilu gultu?
ko dabūju tumu. Paldies. Un ban. Es arī gulēt. Turpat Leonardam raks, kad... Nu, kā es varu aiziet gulēt? Līdz jau ir piena. Ļup. I wake too. Man divi zobeni. Huhu! Vitā, vitā. Kurš jau lika divi? Tā kā divi. Es inčantošu savus zobens. Es inčantošu savus zobens. Es inčantošu savus lietas. Kā man gribas. Ā, man ir vēl. Man ķiem. Another armor today. What's broken? I don't know. It's only in front of demon. It's in front of demon. Brūnas, dimant. O, super. Dimant, un tad jaunā update brūnas, bet inčantīts. O, okay. Jā, tam ir jaunas brūnas, tas laikam svarīgi, vai ne? Jā, viņas ir inčantīts. Bet brūņām tad jau nav tik viegli izdzīvot, vai ne? Jā. Nu, kādā beigās patīk jaunatam tā izdzīvošanas versiju Minecraftam? Survival, tev patīk? Ei, kurš? Nepatīk, ka... Vai kāds dar kaut ko manā mājā? Labāk vienkārši kreatīvi, jā? Kaut ko būvēt. Jā? Okay. Neviens ja man neko nedarīt. Un Dani, tev kā labāk patīk? Survival vai kreatīvi? Survival. Un Matīsim arī, vai ne? Nu, survivals arī ir tā. Ir okay. Jūs redzēsiet, bet skatoties uz manu māju. Survival gan kreatīvi, jā, bet... Skatoties uz manu kruto māju kokā. Tūcā, tūcā! Wow, cik forši tev tā māja. Kas tas sauc? Cita apkārt tur gultas daudz, ne daudz grāmatas, divas gultas. Vai draugi var palikt, jā? Jā. Un vēl kāpnītes uz leju. Milzīgas kāpnes. Uz augstu tev ir kur tā māja sanāk kaut kā kalnā vaigā, jā? Man ir dimanti. Nē, kokā. Nu, kokā. Parādi no tālam, kā iztāt. Sēļu lejā. Tad arī nogāzēsīt, nogāzēs nomirta. Čā. Jā? Matīs, saskaties, mājas. Kur tu esi? Skaties, redzi mani. Tu esi Minecraftā, kod. Jā. Ar Matīsam kā gājiet? Ko Matīs sabūrā? Varš. Uzbūvēt ir slāmas vienreiz dienā. Parādi, Lena, ko Matīs uzbūvē? Mēs nezinu, kur viņš ir. Nu, mana māja izskatās, nu kā pēc parastākā koka. Viņš ir bišķi tā. Jā. Nu, viņa mana māja izskatās pēc parastākā koka. Redzi? Nu. Parastākais koks. O, tiešām uz augšās kāpnes un koks vienkārši augšā. Mhm, okei. Nu, forši. Nu, paldies. Sēļ augšā. Sēj augšā. Es droši vien gribu ļoti vēl palikt. Tad uzbūvē to visu. Tā, palīgā! Gandrīz nokritu. Nomiru. Agā. Nē. Te vēl ir kāpnīca uz leju vienkārši šitā te. Uz vienu vietiņu. Tādu svarīgu. Nu šitā. A tu, Jonatan, nevar parādīt, kāds viņam bruņķis izstāsts? Es gribu tavu ekrānu redzēt, kāds izskatās, kāds ir Jonatans. Es esmu šitāds. O, bet tu esi tālu prom kaut kur, jā?
Jā, nu, ja es tu gribi, es izskatu šitās. Jā, a kāpēc jūs kopā nebūvējāt kā? Es nezinu, Leonards aizceļot prom. Leonards aizgāja prom, ja tu pats būvēji tenkārši? Jā, tā izskatās. Nu, skaidrs. Nu, tad tu vēl kaut ko gribēji rādīt? Vai visi? Es gribēju rādīt, ka es iestādīju šeit mīržīgu koku. Es eju atkal kārt augšā. Labi, viss ar to arī pieteikt. Nē, es gribu nolākt šito kaķi. Nomierinies, es tev iedu. Ko es labu dabūju? Ko? Ok, man jāiet augšā. Es uzkāpšu augšā uz savu māju. Tad to beigsim, jā? Jā. Tur šodien, un tu rītā ieliks to video? Nē, tas būs mērēm vēl kādā laicu, un kamēr pārējie vēl saliksies. Kas? Jā, mums kā prīzē, jā. Kā tur iesi? Ja kāds grib, es eju ārā un... Jā, nē, viņš līvoja. Tu esi vienīgais šajā serverī. Jo, Matīs no... Ā, ja Leonards nespēlē, tad es nevaru tikt tajā serverī. Jā? Jā. Jā, bet tu var tikt, tad es tikt, vai ne? Jā, savos. Tadadam, tā, man ir daudz grāmatas. Ā, un tad jūs uz Discord savas jātais, bet nu sākam nobeidz tā video. Ok, tā.